Es sveiks jaunā sērijā. Ko mēs darām? Neko, mums, man liekas, mūsu laikapstākļi vispār negribams iedot iespēju izdarīt. Kad mēs sējām zālīt, mums vajadzēja lietu, nebija. Tagad mums vajag likt žogu visu laiku līst. Nu nevar viņu normāli paturpināt. Nu ko es tev varu pateikt? Oskars man iepieprasēja par to, ka viņš grib plānās pankūkas. Aizvērās mums nav uz tā te kuļamā, un tad mēs tagad caur sietiņu nokās. Nē, es te visu šo kulu tagad ar dakšu, tāpēc, ka man nekā cita nav. Un Oskars pateica, lai es caur Marli Vecās sentāvu metodas, nu juhaidī, nu. Nu, kreču senāk tā, ka viņš man pateica, iedomā to dakšu. Es gribēju par žogu pastāstīt. Nē, tas vispār nav ap to. Šitāds te gabaliņas. Skatītāji tiek dalās. Tagad sievietēm varbūt interesanti, jā? Nu jā, un senāk, kad es ar to tur, kur makaronus nolēst, blīn iekrita. Atzināju, ka 90% skatītāji ir vīrieši, man liekas, ja es nemaldos pirmā sērija, es skatījos. Varbūt es kļūdos. Jā. Bet sievietes pieslēgšos, viņas komentēs, redzēju. Nē, vispār varbūt pārīši daudz. Nu, protams, ģimenes. Tā, pagaidām apdeici tāds, re, kur ir sēta, jā. Un es ar eksperimentiem esmu izdomājis, nu, mums te ir tāds tā kā padziļinājums jāies, tāpēc man te nākās te kaut ko muķīt, ķieģeļu slikt, lai viņš nekrīt. Un es nonācu pie secinājuma, kad man personīgi visvieglāk ir, kad es... Kā lai izstāst? Nu, re, kur es pieskrūvēju vienu pusīti, ja? Bet ne līdz galam, lai var pēc tam piesprost nākamo paneli. Pieliku, tad es iebetonēšu un, protams, šitādā līmenī saglabāšu, ja? Un tad, kad šitam te bišķiņ jau sacietēs, tad es likšu nākamo paneli. Man tā ir vieglāk. Es esmu viens pats un man ir ļoti grūti. Es paskaitīju, ka man liekas, ka visideālākajā variantā un visātrāk žogu var uzlikt, ja strādā trīs cilvēki. Man tā liekas. Un reku, tur mežā tieši to pašu izdarīju. Es to pirmo stabu toreiz iebetonēju, tagad pieskrūvēju paneli un iebetonēšu pēc tam. No ko? Smuki? Ko tu dari? Es nezinu, ko tu dari. Ņem. Apaši kam man? Krāsos? Jā, ciet to pogu. Tā, nu rekur, jā. Tā tad vēl joprojām varam atgādināt, ka ir tāda opcija nospiest mūsu kanālā Join. Un tad spiežot uz playlistu, var aiziet uz videoklipiem, kas vēl nav publicēti. Oi, nu jā, viņi ir sagatavoti publikācijai. Bet kā kanāla members, tu vari skatīties ātrāk. Nu jā. Nu, super! Vai tu nav forši fīčiņi? Nu, sen jau YouTube varēja tādā. Kāpēc nejavar, jā. Un tā kā gaidām mums pirmos members, pagaidām mums ir tieši 0 member. Interesanti, tā mēs redzēsim pirmos. Nu, redzēsim, ja neviena pirmā nebūs. Kaut kādu Niku redzēs vispār? Nu, noteikti, tur te kanalīzes statistikas tie tur ir. Tā kā lieliski iespēja, var caur pievienoties un skatīties bišķiņa ātrāk klips, ja ir tāda vēlme. Ja ne, publiski kanālā viņi visi vienmēr būs, otrdienās, oj ne, ceturtdienās un svētdienās. Un man ir vēl viena problēma. Īstenībā es nezinu, kā viņi ir izsnāt, vajadzēs domāt. Man sanāk tā, jā, kad... Re, kur ir līnija, nu, žogs, tur ir līnija, žogs. Ko? Domāju, ka tu ar mani runā. Nu, netaču. Nu, viss tā kā smuki tādā, nu, daudz maz līmenī ir, jā? Un reku tas stāps. Un tad pēkšņi sākās maza problēma. Nezinu, kā lai viņu ataino. Nezinu. Šitien te iet tāds tā kā paugurs, un pēc tam viņš atkal noiet uz leju. Ko jūs ieteikt, kā darīt? Mēģināt ņemt nost... Nu, tur ir kaut kāds... nu, re, kur es varu parādīt. Re, kur aptuveni šitā jāņem nost, bet tur paliek arvien augstāks. Un uzlikt taisni žogu, vai... Man nepatīk, protams, bet likt paneli augstāk. Un tad stabas augstāk tur, bet tur atkal ir pazeminājums. Stulbi, es nezinu, kā darīt. Un, piemēram, norakte nost bišķiņ, ja, kas teorijā būtu variants.
Man liekas, ka būs baigi grūti, jo tur ir tāds akmeņēns. Bet es vēl neesmu īsti izmēģinājis līdz galam, bet iespējams, ka būs baigi grūti. Tāpēc varbūt kādam ir idejas, es ceru, ka iespējams jūs pastīsieties šo sēriju, pirms es jau būšu atradis risinājumu. Nu, nav viegli žogu likt. Nu, te ir baseins. Es to teicu, ka paleti apakšā jānoliek un viss. Nu. Ko tu dejo, kad ar manim runā? Dancing today, dancing beat. Rockar today, dancing today. Par brīnumu kaut kas te reāli pat sanāca. Es izdarīju tā kā Oskars teica caur sietu, jā, to mīku. Un vairs nav neviena kunkuļa. Iet ļoti lēni, jo mājās es vispār pieradusi, ka te ir divas pants. Un te nevar tā divas pants reklamēlījāt pankūku. Nu, Oskar, pastāst lūdzu. Tas ļoti priecīgs, ka tā, ka tev vajadzēja lietu, tad viņš vispār nebija. Nu, tā kā vispār, jā. Un zālītē nebija nekāda iespēja izaugt. A, tā, ka tu plāno tagad likt žogu, jā, tad lietus visu laiku ir. Es vēl sapratu žogam, kad es ne, nu, kad tik smalki, nu, man es tāds tā kā pedantisks, esmu gribas visu ideāli. Bet sapratu, ka nē. Šitā, vai es jau to teicu, šitā gariniski, lai ir līmenī, jā, mm-hmm. Bet šitā stabi man brīžiem varbūt nebūs līmenī, jo ir tāds tā kā tie ukloniņi, un lai es bišķiņi, nu, lai pārāk liels tas. Ai, jā, rekur nevar redzēt, bet viņš tur galā ir uzlicis vienu, viņš man stāstīja, kamēr tur pieņemsim tas betons žūst, tamēr var te likt. Kamēr te žūst, tad tamēr tur, nu, tā kaut kā, ja? Ai, nu, kaut kādu man te tādu metodu, ko es pats te eksperimentēju. Ameli, nevajag ar taukainām rokām aiztikt. Es sapratu, ka es uzliktu vairāk stabus, es 100 punktu aizietu nepareizi. Man pat bija tā, ka es ar vienu stabu, kuru it kā nomērīju izraku, un jau nesakrit ar paneli. Nu, nācās tur bišķiņ irdināt nu, tā kā platāku to garāku labi. Caurumu. Un, labi, un vienkārši, ko tu gribi izslēgt? Tāpēc, ka man pankūka deg. Nu, es uzmetu jaunu pankūku, kur tu pazudi. Ko? Es uzmetu jaunu pankūku, nu tiešām sāk jau, bet visu laiku. Es neko nesaprotu, ko tu man saka. Tu kaut ko runāji un es izslēdzu. Ā, nu viss taču jau kopīgi. Ā, nu jā, īstenībā ir tā, ka mēs nevaram turpināt, jo mums jābrauc ciemos. Jā, bet tā negribas. Pie vēstētiņa jābrauc ciemos, viņam no Kirgistānas vai Kazahstānas vai Uzbekistānas. Atbrauca viņa universitātes. Nē, bet interesants stāsts, vecētiņam ir 73 gadi. Un viņam atbrauc no, nu viņš no Padomju Savienības laikiem, ja sanāk lēk. Viņš sanāk mācījās Ukrainā. Nē. Nu, varbūt krievēm tas viņam zināt. Atbrauc draugi no Uzbekistānas, kuri ir viņa draugi no kaut kādas universitātes laikiem, kuri pazīstam jau 50 gadus. Nu, mācījās. Viņi kopā absolvēja to kursu, un viņi katrus 5 gadus pareizi tiekās ceļo pa Eiropu. Ceļo kopā pa Eiropu, tur savām otrajām pusītēm. 50 gadus. Citiem vēl nav 50 gadu, vienkārši, nu, mums jāpat vēl nav 50. Bet vecētiņš baigi interesantais. Viņš var reāli pateikt, tur 42 gadus apakaļ, tur tanī un tanī vietā bija tas un tas, un viņš tur, kas stāsta kaut ko viņam tik labi, tā kā atmiņa, vārdus, cilvēku, visādas notikumas interesants pastāst. Jā. Tā kā jūs gribat kaut ko dzirdēt vēl par vecētiņu, jā? Es varu pastāstīt, jo man ļoti patīk, nu, kā ka vecētiņš tāds dzīvē visu kaut ko ir padarījis, un es varu pasāstīt pēc tam, ko viņš ir darījis, ko viņš ir, kādas bizneses viņš ir veidojis. Es paskatījos pie viņa kasetes, nu, kas liekas video maģija, kur viņi veikali vēra vaļā vecajos laikos, laikam viena no lielākajiem Latvijā, jā? Nu, tā kā tagad ir visādi rimi, jā, tur lieli, tad tanījos laikos tas bija kaut kas vispār neredzēts, kad atver lielu veikalu. Es biju reklāmas seja. Jā, nu, tur arī maziņi bija tur televīzijā, nu, baigi interesanti, karoči. Tā kā, ir kādam interesanti rakstēt komentāru, var pastāstīt un parādīt varbūt pat tos kadrus. No kasetes? Varbūt, jā, kā to veikalu vēra vaļo, ka visi tādos veco laiku fričens sievietēm, zini tāds, sherry, lady, listen to me. Runājot vēl par vectētiņu, vectētiņš mums iedeva gurķus tādus, salātus, vienu laikam podiņu un selēriju. Nu, lūk, mums vajag iestādīt gurķus.
Mēs šogad nebijām plānojuši neko audzēt. Pirmais bija domā izveidot vienkārši tikai zāli, ja? Bet, nu, vectētiņš tā, nu, tā kā tā, zina, mīlestība mums iedeva, nu, tad vajadzēja paņemt, un tagad kaut kur vajag izdomāt, kur iestādīt. Nu, kur tu ej? Mark, Mark, tu pats sevi esi savēc apģērbs. Šitā brauks pie vectētiņa? Jā. Nāc. Ko? Ko tu saki? Kas te vispār notiek? Kam man ir šitādi maziņi vispār jāteica? Labs, tu vajadzēja paņemt. Tāpēc, ka mamiņš bija rokas? Vispār nevajadzēja atvest zemi, uzbērt tādu līniju un tad stādīt. Nu, varētu, jā. Bišķiņ tā kā gudrāk. Nu, loģiski. Nu, jūs zināt, mēs nekādi dārznieki vēl neesam, mēs visi mācīsimies. Vēl. Bet es balkonā biju trenējies, biju tomēr. Kā jums patīk, reka mūsu jauna izaugusī zāle, reka pa trīs dienām. Normāli izstās. Bet mums tā būs. Labi, mums tā nav, bet mums tā būs. Pagaidām tā. Es reāli kaut kādu 30 minūtes tur, tanī, tur stūrī daģus vienkārši steigam rakvara. Paldies tev, Cēlīte. Diana teica, ka ar visu podiņās tādas kāds sakars vispār. Ko tu čušini? Es tur lasīju fórumos, ka šitā jāliek. Ko tu čušini? Es tā... Kāds vispār sviests ar viņu? Bļā, es tu kā tik vien man nodirs tev. Ka es kaut kādu galīgi, vienkalīgi, nezinu, nokritas no kosmosa. Vectētiņš stāstīja, ka vajag iestādīt tā, lai jau šitādi te tā kā dobi, nu, šitais te paliek. Jā. Tāpēc, ka visdrīzāk laikam... Varbūt vectētiņš ar fórumus savas ies. Vectētiņš toču pieredzējis. Tā, turpinam. Ar ātram rokas kustībām, jo oda vienkārši kož nost. Ļoti ātri turpināt. Varš tā sastādīt zāli, ja? Un pēc tam uzmest melnzem, lai iestādīt guķi. O, viss guš. Da labi pietiek filmēt, tikko. No, pirmie dārzi darbi veikti, ja? Bet būs daudz gurķi. Mēs sanāk norobežāmies no kaimiņiem ar gurķiem. Jā, cik ar tūjām, mēs ar gurķiem. Jā. Bet mēs vēl visu nesastādēm, mums vispār jāskrien, mums nav laika. Nu, pareizi piekusam. Nu, es bišķiņ piekus, nemuld. Es tieši biju pusstundu daģus rakus ārā. Tur rāpojus. Nobesījusies. Tieši iesūdījies, ja? Jā, labi, jā, ģerbties. Un šitā te mēs braucam pie vectētiņa. Šitā te mūs parasti baro. Ir liela galva, lielā zālē, rekur. Nāc, kur tev patīk pie vectētiņa braukt? Es tik sapis jūtuņu ātrāk uzēst. Civilizācija no laukiem ēdienas. Labi, dabai. Labu aptīt. Labu, labu, labu. Я очень рад, что за этим столом сидят мои самые родственные, самые близкие, самые любимые. И мне очень хотелось когда-то собрать за этим столом. Ir tāds teiciens. Lēnāk brauks, tālāk tiks. Nu, lūk, pamazam biškucītim, jā? Es eju uz priekšu. Kā jau es teicu, mana metode tagad ir tāda, kad es tur ielieku stabu, pieskrūvēju paneli un pieskrūvēju pie neiebetonēta staba paneli, tad leju betonu un ielieku sienu līmenī. Augstumu es skatos plus mīnus, nu, bet īstenībā nav sūdīgi, diezgan vienādi sanāk. Tā kā strādājam. Un tur jau ir divi paneļi. Da kurš lai zina, vai uzkaršana sērija sāk? Tā, gurķi sastāvandīti. Oskars strādā. Mazgā tu tomēr pārcēlām uz turieni, jo tā kā mazgā reku pasties, kāda peļķa rodās. A tur sanāk ir tāds tā kā uz leju, un tad vienkārši uz ūdens vienmērīgi iesprojām. Mēs plānojam villu pabīdīt. Mums vajag vēl uzlikt tentu,
Jo visu satīrīs, mums vēl tāds tā kā paklājas viņam tāds tāds, ja. Lai tā kad ir lietas, lai mēs varam ārā arī pačelot, jo mēs sapratām, ka tomēr baigi grūzīgi jāsēž, vienkārši jāskatās pa logu. Ko es varu pateikt, Oskars strādā, viņš turpina strādāt. Es jau viss pabaroju. Es pat veikalā biju, tāpēc, ka viss sagribēja olas, mums olas bija beigušos. Aizbrauc ar dzienam olu veikalā, vienā veikalā olu nebija, nācās citu braukt. Bet, nu, kāds 20 minūtes, 25 es biju prom, arī, kur jau šitā siena top. Viņš jau ir kaut kā piešāvies viens pats taisīt to žogu. Tā kā, tā rītā tad var vaļā jaunu landing page, sauksies virsu stundu. Un tirgošu Oskaru stundu, pareizi? Ko? Ko? Rītā var vaļā jaunu vizīti virsu stundu. Jā, var reka virsu stundu atkal sašķelīt bija pirts. Nu, tas... Vienkārši laid iekšā to samareizi. Atceraties, es vienā no sērijām stāstīju pa pirmās palīdzības, bla, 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 bla. Noderēja! Un iešāva, blin, atrāva atkal gaļu vaļā. Jo, haidī! Šī meža daļā ir nenormāli daudz odu. Nu, tā, kad, nu, ne, tu kā ieeji, viņi uzreiz tādu opački, gaļiņa atnāca. Jūs neticēsiet. Bet kā Oskars sāk atkal taisīt žogu? Reāli atkal skan kaut kur lietas nāk. Atkal. Es nezinu, kas tas pa joku. Pasties, cik forši būtu, ja mums visur nebūtu šitie krūmi. Pasties, ka varētu redzēt cauri mežam. Un kāds komentārā uzrakstīja par to, ka ja mums ir bailes no tā, ka mežu nocirtīs, mums nebūs neviena koka, nu, ka lai tā kā mūsu grāvja daļā iestāda koks, tad ir tā, ka mums ir koks. Reku, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rekuri koks vēl. Rekur, rekur. Nav tā, ka nav. Mums ir koki. Viss kārtībā. Vienkārši tad, kad izcirtīs to mežu, nu, jūs jau paši saprotat, ka tur vismaz gadam jāpaiet, lai... Ko tu pārdzīvo to mežu varbūt pēc 10 gadiem tikai cirtīs? Nu, kādreiz jau tas notiks, grib vai negrib. Bet jā, par to ūdeni runājot, es mežstrādniekam prasīju, kā viņi tur cirš. Viņi teica, ka viss, kas iet pāri grāvim, viņi neaiztiks. Tad viss, kas ir grāvi mūsu daļā, aiztiks. Viss, kas ir grāvi tenī daļā, viņi aiztiks. Ūdens tā kā atdala to teritoriju. Pareizi? Jā. Malacis. Pasties, kāds malacis saskars, pasties, kā žogtais. Malacīts, nu. Rotams. Tas vesels process viņu pārbīdīt, visu te novākt. Tur vēl vajag ceļu izlikt. Īsti pamācīt. Nolaižam priekšējo rīceni. Jo bez viņa nedrīkst tonkrats celt augšā apgāzīsies mājiņa. Jā. Jau, kur tu viņu tas tur esi dzēvīt. Mark, teic, tur ūdeni neliet tagad. Ūdeni. Viņam nevajag, viņš pēc pats... Pēc tam, taisam vaļā donkrats un re, kur ir kas? Stāvbrems? Tieši tā. Nopien? Nu, jā. Es to nezināju. Jā, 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 būs jau šitiem teikt stāvbrems. Nu, labi. Mēs divi tā mēģināsim, jā? Būs smieklīgi, mēs vispār nevarēsim izkustināt. Jā, visu noņēm un beigās nevar pakustināt. No, sieviņa gatava? Iesildīties vajag? Bļā, viens vēl lietas nāk. Davai, raz, dva, raz, dva. Labi, labi, iet uz priekšu, labi. Vispār neiet uz priekšu. Ručnik taču vajadzēja nolaist. Uj! Lab, davai, atlāk! Mums tu kaut ko aizmirsi izdarīt vēl? Mamā, mēs klausim!
Rei, kur iepas iesēdušās. Varētu nāk, lūdzu, palīdzēt? Jā, jā, tu davai, Naču. Nepagāja ne pāris nedēļas, kad mēs tomēr izdomājām, ka mēs varētu tomēr uzcelt vēl vienā karavāna lielumā istabu sev. Jo šitam kemperītim komplektācijā ir tāda opcija, kā uzlikt vēl tādu tā kā tentu, kas principā pēc lielumi var teikt vēl viens tāds pats nu, karavāns. Re, viņam te ir tādas sliedes, ievelk to materiālu, tad tur ir tie rāmji. Un Diāna saka, ka viņi nevar trāpīt caurumā. Tāpēc, ka tikai tu māki trāpīt caurumā. Re, kur ļoti profesionāli tentu uzbūvēja, principā viss te vairs nekas nav jādara. Ei, tāda krustvārdnīka, lai tu no... Greču tents arī jau tāds padzīvojis, izskatās. Un šis vēc saplīsts, te visur ir notīts arī izolēnēm. Nu, te ir... Te ir tā, ka vispār neko nevar saprast. Instrukcijas nav, bet es domāju, ka mēs šitā atstāsim. Ja jums patīk šis risinājums, protams, es jums no iekšas parādīšu. Spiežam laiku. Nu, normāli, ne? Eko. Šo? Nu, nekādu vainīt. Nu, kas tev nepatīk? Ļoti labi izskatās šitien galvnoks. Te podu. Un viss. Kakās ir? Jā, kakā šekša. Arī labi. Lai visi mājiņas maržā. Kāpēc ne, ja var jāpareiz? Māja patītēm, ne? Nu, pasties, tu forši, tu festiņas var tūc. Man ir LED lampa panels viens. Es viņu rozetēšu tā iekšā ārā spraudīšu tagad. Tūc. No, uzstādījām kaut kādīgi, vai ne? Un forši tagad te ir mums tāds galdiņš, mēs te varam riktīgi tusēties. Pareiz? Vismaz būs no saules un no lietas kaut kāda vieta, kur noslēpties. Nu, pasēst, cik forši mums izstās tagad mūsējā māja. Ar riktīgi nojumi, nu. Es vienkārši tur prirkstu priekšā, tāpēc, ka Marks atkal plik dibeni skrēd apkārt. A tā izskatās mans sēts nostūrīts. Reikā, es te panelīšu jau nesāju klāt, lai man vieglāk ir. Reikā, es esmu no otras puses, paskatīsimies. Ir tā neko, es teikšu, glauni. Nācās te izmuhļīt, lai šitādā leņķī stūri dabūt. Bet, nu labi, tas arī nav problēma. Kaut ko te sadomāju, sakruķīju. Gumlis, ka pret mežu skatoties, vispār to sēt nevar redzēt. Šitā daļiņa arī tāda tīra pa glauno sanākus. Paskaties, nu reku šitā, ja pastās, viss vienā līniņā, smuki, akurāti. No, stāst. Un kā jums patīk mūsu luxury brand new nojumi? Varēja būt jaunāka, ne? Nē, nu pats tas materiāls, jā, viņš jau tāds vecs, bet vismaz baigi labais tentiņš. Super varēs uzsēties. Labi, tas tāpat ir šī gada risinājums, kamēr vēl nav nekas normāli uzcelts. Kā risinājums, redz? Nu, pasties kāda pasaka, kur mēs dzīvojam, redzi? Jā. Caur mežu jābrauc, lai kaut kur tik... 50 km jābrauc pa... Kas notika, Dēlī? Mēs braucam. Mēs braucam, viss kārtībā. Mēs braucam peldēt. Paskaties, nu, kāda pasaka, nu. Jā. Vienkārši 50 km pa Grandi Ropi jābrauc. Ai, kāds smūks saulēns laiciņš. Baigākie sūdi atkal ir, nu. Es tev saku, nu vispār nav iespējams pastrādāt. Visu laiku melnie nāk virsū. Nu ko, mēs laikam ņemsim tehnisko pauzīti? Jā? Mums vajag pastrādāt. Man arī vajag. Naudiņu nopelnīt. Man arī vajag pastrādāt un tā kā atpūsties no darba pastrādāt. Tāpēc, kad, nu, es diezgan daudz savu laiku noveltīju šim... rašam, lai te kaut ko vispār uztaisītu, vai ne, uzrašoju. Un, nu jā, uztaisīsim pauzīt, aizbrauksim uz Rīgu kārtējo reizi sakopties, nomazgāties normāli, restartēties bišķiņ, jā. Tad, kad tev viss būs smuki un forši, tad jau būs savādāk. Tev vajadzēs braukt uz šajienu restartēties, iespējams. Lai gan darba nekad te nebeigsies gan jau. Tā kā tiekamies nākamajās sērijās, kad mēs ar jauniem spēkiem turpināsim. Tehniskā pauze. Laika. Ja nebūs neviena laika, vai ne bucīt? Bucīt un negribas uz Rīgu, bet neko darīt.
Nu, ir kāda raiznīca, ka vecs stends. Galvenais, ka funkcija pilna. Tieši tā, tieši Pastēs, bombiņa. Pagaid vieni, da labi. Oi, sūdi būs. Nu, tā ir, Oskar, nu kaut kādu. Nu, tik ātri izdomāju, ka visi braucam, kas pat trauksnās no mums gājas. Visi mēs braucam, man jau ir jābūt sūdīgi, gatavai. Sūdīgi, viņš spiedīs ar svārtu. Un to ūdeni. Nu, atbrauksim, viss būs sabrucis. Uz smiklīgi. Nu, vai baigā jēga tagad tāda? A, mums nav kaut kādi štoki ar ko? Būt tas koks, tu nevar viņu tā uzbliest augšā? Neko jāpaļaujas uz laimi būs. Labi, Oskars maku pazaudēju.